Vieta, kur var atrast ekskluzīvos mangalus ar caurumu un principā, kur karstajā dienā var paslēpties ciņočkā, jo šajā vietā saules ir ļoti maz. Ļoti grūts dubļu ceļš iet uz Babilītes ezeru. Prastanarodie Babilka. Kā arī es neupušu iespēju paskatīties tolete, jo tas ir ļoti svarīgi, lai būtu vieta, kur var pačurāt. Pīpētājiem šeit nav ko darīt, jo šeit nedrīkst pīpēt. Kā arī man sunītis Pupiņa ir aizliegta šitajā vietā, tāpēc viņa būs man uz rokām. Šeit ir jauna luksus dzirbtuve un vielo parkošanas vieta. Ārā ir plus 300 grādi, bet man nav tik karsti, tāpēc ka es jau teicu, ka šeit visur ir ciņočiks. Pludmale 90% sastāv no šiškām. Kā arī šeit stāv policijas laiva. Pasauļoties šeit var gan uz zāles, gan uz smilša. Vot tāda jums ir neparasta izvēle. Šeit ir ļoti pozitīvie cilvēki. Ūdens ir diezgan normālas temperatūras, bet cik viņš ir netīrs, jūs varat redzēt paši. Uzrakstiet jūsu vērtējumu šitai vietai un piesakot obligāti.